21 gads VFA. Sākot no montiera un beidzot ar biroju vadītāju praktiski. Nu, un tad es pabeidzu Politehnisko institūtu, toreiz Politehniskais institūts bija, radiotehnikas un elektronikas fakultāte. Tagad viņš skaitās maģistrs jau, tas viss krievu laikā izglītību. Un pārgāju Zinātņu akadēmijā, galvenais konstruktors bija. Polimermehānikas institūtā, tur mums bija speciāla elektronikas tāda nodaļa, ļoti liela nodaļa, vai ne? Un mēs pelnījām naudu par Zinātņu akadēmijas no Krievijas militārā resursa. Būvējām diagnostikas centru, tur raķešu korpusu pārbaudēm pie Maskavas. Nu, tas bija laiks tāds pavisam jocīgs, braukt uz Maskavu, dzert šņābi ar visiem militāristiem un ministriem un tā tālāk. Vai ne, nu, un tad atbraukt uz Latviju vai ne, un turpināt darbu ar saviem konstruktoriem. Un konstruktori bija daudz, bija mehāniskie konstruktori, elektroniki un softvēristi. Vai ne, nu, ļoti, ļoti bija savs elektroniskais skaitļošanas centrs, vai ne, kas aizņēma, nu, šitā istabiņa maziņa, protams, apmēram viens mūsu serverīts, tagadējais tāds. Tas bija, nu, kaut ko 40 kvadrātmetros iekšā visām perfolentām un ar visām pārējām, vai ne. Nu, labi, tas tāds garāks stāstījums. Nu, un sākās tuvojās tie atmodas laiki, tad arī biju Arkādijā un tā tālāk, vai ne, iestājos LNNK, biju LNNK valdē, faktiski tā man bija vienīgā partija. Es pēc tam vairāk, nu, vēl Tautas fronta pat pa sevi, vai ne, jo Tautas frontē es pievienojos, visa mūsu LNNK, gandrīz grupa, visa pievienojas Tautas frontē, un aktīvi darbojamies arī Tautas frontē, gan no VEFA, gan arī no Zinātņu akadēmijas. Nu, es tur arī VEFA 21 gadu nostrādājis, jutos kā savās mājās visu laiku. Vai ne? Nu, un nu, tad, kad tuvojās šīs vēlēšanas, jau mēs bijām labas attiecības ar visiem mūsu Tautas frontas brīdītājiem. Daudz ko jau esam darījuši. Nu, un tad tika izvirzīts arī uz augstāko padomi. Nu, uzskatu, ka tas bija, mēs bijām tie mazie zobratiņi, ko tauta izvirzīja faktiski, un mēs arī izdarījām to savu darbiņu, kas mums tika uzticēts. Lai gan es uzskatu, ka tas bija arī mans vislabākais darbs visā manā mūžā. Jo, nu, tā ir tāda laime, zināmā mērā, dzīvot tādā momentā, ka tu vari kaut ko ļoti labu izdarīt savai tautai un savai valstī. Un Ja tas vispār vēlreiz kādreiz būtu jāatkārto, vai ne, es noteikti neatteiktos, es momentāli turpinātu tālāk atkal tādas pat. Tāpat, lai arī kāda šobrīd šodien ir situācija, vai ne, tas bija pilnīgi nepieciešams. Un galvenokārt, mēs te citi saka, vairāk saka, vai ne, ka tas ir valsts labā un tā, bet valsts jau veido ģimenes. Un katrā ģimenē, latviešu ģimenē, ir bijuši gan represētie, gan emigranti, gan visi, un visa tā, tas aura, tā šī brīvības alkas, vai ne, viņas jau no ģimenēm nāca. Tas ir faktiski no visām ģimenēm, tāpat no manējās. Manējā arī bija daudz, mācbrāls bija Čikāgā, vai ne, vecais tēvs Sibīrī padzīvoja, vai ne, kārtīgi. Gan paspēja atbraukt mājās, viņam amnestē 25 gadu bija, vai ne, bet atbrauc mājās. Tāpat man krustās komponists Graubiņš arī atbrauc mājās, bet pēc tam ļoti ātri, kā saka, nu, veselību savojāt galīgi. Nu, ar vienāk sakot, es gribu teikt, vai nekad visa šī nepieciešamība pēc neatkarības cīņas un šī īstajā momentā, kad gruva kopā arī tā Padomju Savienība, bija īstais moments, kad mēs varējām to mēģināt izdarīt. Nu, un paldies Dievam, tas mums arī izdevās. Es gan vadīju biroju, kas remontēja absolūti visu elektronisko mēraparatūru VEFA. Bet es biju arī galvenā konstruktora vietnieks, tieču vietnieks, vai nekas bija galvenais konstruktors, parādījot tieši. Un jau sākot ar spīdolām pirmajām,
tas diapazona slēgs ir tāds, vai ne, kurā katra viļņa diapazons ir ielikts iekšā uz attiecīgas platītes, vai ne, kurā, nu, kurā ir attiecīgi ieskaņots šis viļņu garums, vai ne. Un uztaisījām arī platītes ar 13, 19 šiem metriem, vai ne, kas uztvēra tikai Amerikas balsu, vai ne, vai brīvo Eiropu, vai kaut ko tam līdzīgu, vai ne, kas strādā tieši tanīs viļņos. Un šos pasūtījumus, tak mums arī no Maskavas prasīja, šos, kā mēs braucām uz Maskavu, tam ministram bija noteikti jāizved pāris spīdoles ar šiem 13 viļņiem. Tā kā tas ir, viņš ļoti vienkārši risinājums tāds, kā saka, tehniski vienkārši risinājums, vai ne, bet nu, VFA tas bija vienīgais. Visā Padomju Savienībā nekur citur kaut kas tāds nebija. Tas zināmā mērā jau bija arī tāds, nu, var teikt tāds protests, jo nu, nekur pēc tiem pēc gostiem nebija paredzēta lūk šo viļņu ielikšanu, vai ne, bet mēs viņus likām. Lai gan pārdošanā viņas nebija, mēs varēja dabūt kaut kur tur tenī atsevišķās noliktavās mūsu, vai ne, un tā, vai ne, bet un kā dāvanas tas tika taisīts. Nu, un kad es biju Krievu armijā, tad es ļoti bieži biju komandējumos uz Rīgu, lai atvestu kādu nu, šo radioaparātu saviem majoriem, saviem pulkvežiem, vai ne, un tā tālāk. Es biju radiodarbības priekšnieks Krievu armijā. Nu, tā kā... VEFS jau ir interesanta lieta, viņa arī tālāk vēl tas, arī tad, kad mēs atguvām neatkarību, es personīgi uzskatu, ka mēs viņu ļoti, ļoti nepareizi nu, izveidojām, norīkojām, es pat gribēju vadīt padomi, bet man nesanāca, toreiz Bražs bija pretī tam jautājumam, viņa domas bija drusku savādāks vai ne citādāks, bet viņu varēja, Nu, viņi nevarēja paturēt tādu, kāds viņš bija, tas ir loģiski, vai ne? Jo viņš jau apkalpoja visu milzīgo Padomju Savienību un ne tikai pasauli. Bet tad vajadzēja viņu sadalīt attiecīgi. Tur bija ārkārtīgi vērtīgi cehi, kā instrumentālais cehs, kā kvazi elektroncentrāls, vai ne? Tanī laikā tas bija ļoti, ļoti vērtīga lieta, vai ne? Instrumentālais cehs vispār viens no labākajiem Savienībā bija, visi, man liekas, labākais. Nu, un tos vajadzēja viss sadalīt, kas paliek valstī, tas paliek valstī, un ko var privatizēt, vai ne, to ar konkursu veidā vajadzēja to ņemt un sadalīt, un pēc tam viņi varētu vēl arī apvienot attiecīgi, ja viņi nespēja to vai ne izdarīt. Nu, bet līdz tam nenonāca, vai ne, un līdz ar to, nu, šobrīd it kā VEFS it kā atjaunojas, bet tas nav nopietni. Tas... Teikšu godīgi, es esmu ļoti tāds pašpārliecināts cilvēks, un man tā neradīja nekādas problēmas tās vēlēšanas. Es biju gandrīz pārliecināts, ka mēs uzvarēsim, tas ir viens. Tāpat kā es biju pārliecināts arī pēc tam augstākā padomē, ka mēs apstiprināsim neatkarības deklarāciju, ļoti daudz baidījās mūsu deputāti, vai ne? Es nē, es biju gandrīz drošs par to, ka mūsu tā griba, un mūsu tas saliedētība vai ne tā radīs to pozitīvo rezultātu jebkurā gadījumā vai ne. Nu tāpat vēlēšanās man pretinieka nebija, pretinieks man bija Andris Bērziņš no komunistiem. Andris Bērziņš ir ļoti daudz, bet tas bija tas, kas pēc nu, tas bērnu fonda vadītājs pēc tam vēlāk bija. Nu viņš nu kā komunists viņš nevarēja, es biju centra rajonā 72. Vēlēšana apgabals, un viņš nevarēja pretendēt, pretī turēties man vienkārši tā. Publika bija pārāk, vēlētāji bija pārāk nacionāli noskaņoti tomēr. Un komunistiskā partija jau sev bija ļoti sev degradējusi tieši šo vēlētāju priekšā. Ziniet, man ir viens tāds viedoklis, ka varu nekad neatdod. Un mēs atdevām 2 gadus par ātru varu. Un es domāju, ka tad, kad pārņēma 5. Saeima to Saeimu vai ne principā, vai ne izveidoja Saeimu, jo mēs jau bijām augstākā padoma, ka tad bija pavisam savādāk. Mēs bijām ideoloģiski cīnītāji. Un mums bija tikai cīņa ar fronti. Nu, fronte pa vidu vai ne, tie nebija opozicionāri, tie bija naidnieki. Tie bija visi īstākie naidnieki vai ne. Bet
Tu, ja mēs vēl būtu turpinājuši strādāt, mēs vienkārši pakļāvāmies kaut kādam tādam tam spiedienam, kad lūk, nav tā leģitimitāte it kā vai ne, lai gan viņa bija pilnīgi, nebija jāpierāda, viņa bija vai ne, bet mēs būtu izdarījuši vairāk, gan pilsonības jautājumā, gan privatizācijas jautājumā, man kā ekonomiskam, novirzītam cilvēkam, tehniskam cilvēkam, tie ekonomiskie jautājumi vairāk svarīgāk bija. Es neesmu jurists vai ne, man bija ļoti grūti iesaistīties visos tenīs likumu izmaiņu jautājumos un tā tālāk vai ne, bet tā ekonomika būtu labāk darīt. Nu, arī es uzskatu, ka pilsonības jautājumi mēs būtu atrisinājuši daudz labāk nekā līdz piektā vispār neko neizdarīju vai ne, nākošās arī, nu tad turpmāk vai ne kaut kā klibojot vai ne viņš tiek veidots vai ne tas pilsonības jautājums. Tas ir viens vai ne. Nu, bet ja es runāju par atcerēšanos, tad protams, kad briesmīgs bija tas laiks, kad Lietuvā apšāva cilvēks, sabrauca ar tankiem vai ne, un kad mums bija šī barakāža laiks vai ne 21. janvāris. 21. janvārī man taisn gadījās ļoti izteikts notikums bija 21. janvārī no Polijas spīkers Staļmakovskis. Čepānis bija komisijas priekšsēdētājs, es biju viņa vietnieks, un Čepānis bija komandējumā. Un es pārstāvēju mūsu to pakalpojumu tirdzniecības ministriju Rīdzenē. Nu, to Rīdzeni ieņēma tanī naktī. Staļmakovskis tikai teica, ai, mums, man nav ko jāpierod, mums Polijā šaudās visu laiku. Nu, un tās lodes krīt uz jumtu vai ne. Man nav pirmo reizi ar lodēm tikšanās, es biju laikā Čehos arī vēl. bet, nu, patīkam tas nav, jebkurā gadījumā. Nu, un tad pēc tam, tā kad agri no rīta, tā kad visas tās durvis stikla bija visas sadragātas un tad gāja ārā un steidzos uz to augstāko padomu, bet tā iešana ārā, tad tu zini, ka tur pretī, nu, tad ir pretējā mājā, tur vai ne, pie kura loga ir, ko ar tevi grib darīt, vai nezinu, un tad tālāk. Nu, katrā ziņā tās atmiņas ir ļoti, ļoti tādas spilgti iespiedušās, vienkārši tāpēc, ka viņas ir sajaukts ar bailēm, sajaukts ar visu, ko nevar teikt, ka nebaidās, cilvēki jau baidās tāpat, un tas muļķis ir, kas nebaidās, vai ne, tā tas ir. Nu, un jā, nodega mūsu Volga, ar ko es atbraucu, tas bija komisijas Volga, to nosilināja, to var redzēt gandrīz visās kino epizodītēs, kas uzņemts, ka mūsu Volga deg. Un tad tāds mazs jociņš vai ne, kad šoferis visu laiku gulēja pie tāda maza lodziņa tur un skatās uz to Volgu, viņš saka, bet man ir pudele, tur ir bagažniekā, un tā pudele tur bija dzīva palikusi. Nu, tas tāds pavisam mazs joks, vai ne, bet nu, tas tāds atkal atvalk nos no tās saspringtības, no tiem nelaimīgajiem, kur tika apšaut, vai ne. Nu, un tad es aizgāju kājām, kā es saku, tā klusi izgāju ārā un aizgāju kājām uz augstāko padomu un apstāstīju, ko es esmu piedzīvojis tur, kas bija augstākajā padomē. Nu, tas ir tāds moments, ko vienmēr atcerēsies, protams, vienmēr atcerēsies. Emocijas 90. Gadā bija līdz asarām, pie katra sarkanā karoga, pie katras himnas vārda, vai ne, tas bija, nu, man tagad jau asaras parādās. Bet, nu, šodien tas arī, tas ir brīnišķīgi, faktiski, tas ir brīnišķīgi, un galvenais, kad nedrīkst to aizmirst. Jauniem cilvēkiem to vajag zināt, atcerēties, katrā ģimenē tam ir jāiet līdzi, un iet jau arī. Teikšu godīgi, kad normālā latviešu ģimenē, mums jau ir daudz veidu ģimenes, vai ne, tomēr no okupantiem ir veidojušies arī ģimenes, vai ne, kuras nav tādā veidā, kuras ir 9. maija, vai ne, nu pie tā jāpiestrādāt. Cik es tā jūtu, Levits centīsies pie tā piestrādāt, tā var saprast. Bet tās emocijas jau, protams, vienmēr atceries, vienmēr ir tev patīkamas viņas, vai ne, un tas, kad mēs vēlreiz atkārtojam, mēs tomēr izpildījām tautas gribu, to es vienmēr atcerēšos.